Dziesmas svētku noslēguma koncerta kopā augšupa biļetes šorīt burtiski tika izķertas 40 minūšu laikā. Taču daudz rāmāk notiek biļešu iegādi uz citiem svētku koncertiem. Piemēram, uz koru lielkoncertu Tīrums, dziesmas ceļš. Vēl darba dienas beigās biļetes bija pieejamas, tiesa vairs ne lētāku par 50 eiro. Bet biļešu tirdzniecības sāju sajūtu atstājusi tiem, kuri vairākus gadus gatavojušies, ziedojuši laiku un enerģiju, lai dziesmas svētki būtu. Plašāk stāsta Zanda Ozola Balode. Divus ilgadējus jauktā kora līgatņu dalībniekus Jāni un Uldi satiekam pie augšlīgatnes kultūras nama. Katru pirmdienas vakaru koristi sanāk uz mēģinājumiem. Pirms skatēm mēģināts daudz biežāk mēģinājumos pavadot neskaitāmas stundas. Koristi stāsta aptuveni pirms mēneša saņēmuši ziņu, ka katram dalībniekam būs iespēja pieteikties uz vienu koncerta Tīrums dziesmas ceļš biļeti cenu kategorijā no 35 līdz 40 eiro. Vai arī uz šī koncerta ģenerālu mēģinājumu. Tomēr vēlāk pieteikto biļešu vietā uz koncertu lielākajai daļai piedāvāta biļete uz ģenerālu mēģinājumu, kuras cena savukārt mazliet paaugstināta. Tas, ko mēs prasījām, bija 40 kora koncerts noslēgumus, mēs prasījām 15, galā mums piešķīra 4, jo visamazinājums esot par lielu pieprasījumus. Jānis šādi uzskaita katru biļešu kategoriju. Galvenais secinājums – uz koncertiem piešķirts salīdzinoši neliels biļešu skaits. Man šausmīgi nepatīk tā nekonsekvence, ka ja jau jūs cilvēki atbildīgi nolēmāt, ka tās biļetes ir kādam tur jādod iespēju nopirkt ārpus kārtas, nu jūs to iedevāt, kāpēc tas bija vajadzīgs, nezinu, bet tad pieturieties pie tā, ko jūs bijāt solījuši. Koncerts, tad koncerts. Viss. Nu, tauta jūtas piečakarēta. Jēdzīga ideja, bet kāpēc viņam vajadzēja sabojāt tai noslēguma posmā, man īsti nav skaidrs. Un paliek arī tāda sajūta, ka hei, šīs ģenerāla mēģinājuma biļetes visticamāk mums tirgosies sliktāk, bet re, mēs pārliksim tās, pieliksim vēl 5 eiro klāt un mums būs peļņa. Nu, tāda sajūta rodas. Līdzīga pieredze ar biļetēm arī četru koru diriģentei Marikai Slotinai Brantei. Dziedātājiem sāp, kāpēc šo vienu biļeti tomēr nevar piešķirt tādu, kādu vēlējās. Jo mēs esam 5 gadus gatavojušies šiem svētkiem. Ir patērēts liels laika, enerģijas un arī naudas resursus, apmeklējot mēģinājumus, koncertus un tā tālāk. Vai tiešām dalībnieks nav pelnījis šo vienīgo biļeti, kuru viņš nopērk? Viņam tak nedod pa velti, viņš nopērk par to cenu, kāda ir tirgu. Līdz ar to organizatoriem taču nav pat zaudējumu. Svētku rīkotāji gan norāda, ka jau sākotnēji esot bijis izziņots, ka jārēķinās visiem dziedātājiem šajā cenu kategorijā biļešu nepietiks. Tās visas nedrīkstot izpārdot dalībniekiem, arī pārējai sabiedrībai esot jādod iespēju iegādāties biļetes cenu kategorijā no 35 līdz 40 eiro. Tie nosacījumi bija jau zinām pašā sākumā. Nav jau obligāti tas jādara, vai ne? Tā jau nav spiesta lieta dalībniekiem. Tā ir tāda mūsu labākā iespējamā šajā brīdī pretim nākšana no rīkotāja puses, jo mums ir jāatceras, ka to gribētāju pie biļetēm tikt, mums tāda iespēja jādod ir visiem Latvijas iedzīvotājiem, jo nu, svētki ir tāda lieta, kas tomēr tiek veidot par visu nodokļu maksātāju naudu. Svētku rīkotāji norāda, ka šāda veida biļešu rezervācija dalībniekiem notikusi pirmo reizi. No rezervētajām biļetēm iespējams arī atteikties. Tiesa, kolektīvs nevar atteikties tikai no vienas biļetes vai dažām. Ja kolektīvs no piešķirtajām vēlas tikai dažas, ir jāizpērk pilnīgi visas kolektīvam pieteikto biļešu skaits. Zanda Ozola, Balodi Ivoržipickis, Latvijas televīzija.